Cēsvainas pilī, kas ir viena no ievērojamākajām arhitektūras pērlēm Latvijā, aizvadītas krāšņas un piesātinātas pils saimnieka Adolfa fon Vulfa 165. Dzimšanas dienas svinības. Ir īpaši labi, ka visas durvis ir vaļā. Mēs ejam uz balles balkonu, skan mūzika, priekšā viena aizmugurē otra. Manā ieskatā tieši vajaga šādus svētkus, un katra vieta ir tik dzīva, cik viņu dzīvo. Es esmu lepna par savējiem, kas ieguldīja lielu darbu, lai šodien mums vietējiem un arī ciemiņiem būtu svētku diena. Šis ir pirmais tāds koncerts, zinu, ka maija beigās ir nākamais. Tā kā pils sāk dzīvot. Forši mēs arī spēlējām orientēšanās spēli un dažādas uzdevumus, ko tu varēja pildīt. Interesanta diena, jā? Jā. Mēs priecājamies par šo dzīvību, kas līdz ar šiem svētkiem ienāk pilī, jo tas arī ir mūsu mērķis, jā, redzēt šeit cilvēkus, priecīgus un ar vēlmi palikt, ja nevis izskriet cauri pilī un doties tālāk, ja, bet noturēt viņu šeit, lai viņi sajūta pili, sajūta dzīvi pilī, ja. Tas ir mūsu mērķis, un manuprāt, mēs šodien viņu esam sasnieguši. Paldies! 19. Gadsimta izklaides un spēles, muižas laiku dāmas jūgendstila tērpos, atbilstošs muzikālais noformējums un pils grācija ik uz soļa. Kopā tas radīja patiešām īpašas sajūtas, vienlaikus ļaujot novērtēt arī pils atdzimšanu pēc ugunsgrēka, kas savu postošo darbu paveica tieši pirms 20 gadiem. Nācām apskatīties, kāda pils ir izremontēta, gandarījums un izskatās labāk nekā bija. Jo pirms tam tik skaists jumts nebija, arī tāds jumtiņš nebija. Ir ievērojamas izmaiņas. Šodienas notikums un diena liecina par Cēsvainas pili, ka pils bija, ir un būs. Jo viņa ir caur tādiem laikiem un notikumiem izgājusi cauri. Un es šodien, izstaigājot pili, paskatījos par Madonas novadu un izrādās šī ir vienīgā īsta pils, kas ir dzīvojoša un tas apstiprināja šos vārdus. Pilsvētku kontekstā atklāta tika arī jaunā turisma sezona, kas šovasar novadā iezīmēsies īpašā veidolā. Šovasar arī Madonas novadā liksim uzsvaru uz pilīm muižām, prezentējot 12 Madonas novada muižu un piļu stāstus, akcentējot katru mēnesi vismaz divus, varbūt pat trīs stāstus, apvienojot tos ar vietējo turisma piedāvājumu. Aicinam šodien startēt jaunajā sezonā. Lai arī šodien sākas turisma sezona, es teikšu tā, ka mums turisma sezona jau ir sākusies kopš februāra 12. Kad mēs vērām savas durvis, jo cilvēka plūsma nemainīga līdz pat šim brīdim ir bijusi ļoti liela un strauja, un mēs par to priecājamies. Ir paredzētas dažādas aktivitātes, gan meistarklases, gan jaunas izstādes, gan koncerti, dažāda veida. Noteikti iesaku sakot līdz informācijai par aktivitātēm vasaras periodā Cēsvainas pilī. Sandra Zariņevis, Cēzars, RTV.